ļoti labs sasniegums 2016. Gadā, ceru tā vietā Eiropas čempionātā. Kādā sportiskā formā tu tagad esi? Ko mēs tev, no tevs varam sagaidīt? Jo līdzjūtēji gaida, nu ko gaida, tu jau zini, medaļas gaida, vietas labas gaida. Kam tu esi gatava? Tas ir ļoti grūti pateikt. Uz dotu brīdi esmu no slimības un man es atgriežu manu formu, kura Jā. Bija Tallinā sacensības, Volvo Open Cup sacensības, jo ļoti, ļoti grūti atgriezt, kad tu slimoji vienu nedēļu un neko nedarīji, es tik gulēju un pēc tam vajag atkal trenēties. Es nevaru pateikt par savu formu pilnībā. Es zinu, ka man nav tāda forma vēl kā bija 16. Gadā, Jā. Vēl līdz viņai staigāt un staigāt. Es nezinu, vai tas ir jaunais stils, jaunā paudze, bet tās krievu meitenes, kas tagad tur lec, kā Nu, es negribu teikt kā trakas, kā ļoti labs sportists. Kā tu paraksturot, tas ir kosmos, kas tas tāds ir tagad? Trīskāršie, četrkāršie? Četrkāršie. Četrkāršie. Nu, kas tas tāds ir? Daļslidošana jūk prātā, ka tika jaunas meitenes to izpildu? Nu, daļslidošana iet uz augšu. Katru gadu kaut kas mainās, kaut kas jauns. Un tas ir tā progress. Jā. Neizbēgams. Jā. Pilnveido cilvēku sevi, meklē kaut ko labu. Jā. Kaut ko, ar ko var vairāk dabūt punktus. Kāpēc? Nu, es tikai negribu tev pārmest, ka tu nevari uztaisīt četrkāršo. Pagaidi. Nu, jā. Es tev nepārmetu. Bet, zi kā, tas nerad kaut kādu kompleksu, ja, ka tu aizbrauc tur visu kopā startē, nu, tur dažas lēc tā un liekas, ak, Dievs. Man nav tādas, ka es skatos uz citiem. Kad es esmu sacensības, jā. Es domāju tikai par sevi. Jā. Un tas viss. Nu, labi, tu domā par sevi, bet nu, tu domā par kaut kādu vietiņu. Nu, tas jau es nekad nedomāju par vietu. Nedrīkst domāt par vietu, jo tas tikai tevi sabojā ar tavām domām. Vajag parasti domāt, ka tu izeji uz ledus, tu rādi savu priekšnesumu, Jā. Tu rādi, ko tu vari, ko tu Jā. Trenēji, un tas viss. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.